Re, viss ēters ir te! Mēs nedēļas nogalē noskaidrosim Latvijas čempionus futbolā. Pēdējo sezonu viena no lielākajām intrigām, kura komanda, attiecīgi RFS vai Valmiera, izcīnīs titulu. Tik spraigas sezonas izskaņas mēs vēl pēdējos gados vēl neesam pieredzējuši, un tāpēc uz studiju, uz rīt panorāmas cēlēnu esam aicinājuši Aināru Dakšu, Latvijas futbola virslīgas izpilddirektoru. Labrīt! Tu neesi atnācis tušām rokām, ir kauss, ir medaļas, un šī ir trofeja, par ko cīnās Latvijas futbola klubu. Tā ir trofeja. Konkrēti šī trofeja jau ir izveidota 28 gadus atpakaļ, 98. Gadā, es atvainos 24 gadus. Un, principā, tad, nu, rītdien mēs uzzināsim 2021. Gada sezonas turētāju. Jā, šobrīd varam palūkoties, kāda ir situācija turnīra tabulā, un nevēlas te pieminēt tik spraigas sezonas izskaņas. Mums nav bijušas, ja mēs iepriekšējās sezonās gaidījām, kurā spēlē, tad attiecīgi mēs varēsim pasniegt kausu, tad mums vēl līdz pat šim brīdim nav nekas skaidrs. Redzam, ka RFS un Valmiera abas pretendē uz titulu. Protams, labākā pozīcijā ir RFS, viņiem ir 2 punktu priekšrocība, bet kā tu pats vērtē šīs sezonas izskaņas, ņemot vērā, ka Valmiera spēlēs Rīgā pret Rīga FC, bet RFS Daugavpilī? Nu, es droši vien, ka pieliktu ne tikai cīņu par titulu, bet arī cīņu par trešo vietu, jā, un tas to sezonas izskaņu viņš padara vispār neprognozējumu, un līdz ar to praktiski rītdien mums būs jāseko līdz visiem trim stadioniem, kā mainīsies rezultāti, kur kas notiks, jā, jo tas, kas notiks vienā vai otrā stadionā, būtiski ietekmēs to, kāds būs gala izkārtojums. Jā, šeit varam arī palūkot spēļu grafiku. Nu, tā lokācija praktiski tiešām Latvijas karte visaptveroša slokā. Spartaks pret Liepāju, Celtnieku stadionā Daugavpils RFS. Nu, savus mērķus mēģinās sasniegt tur, bet Valmierai grūtāks uzdevums ir jāuzver Rīga FC Skontā stadionā un jācer, ka šajā gadījumā RFS neuzvarēs Daugavpilī, jo viņiem der arī nešķirts, ja pēc turnīra tabulas viedokļa mēs raugamies. Ja? Tātad RFS, lai kļūtu par čempionu, nepieciešama uzvara. Ja, tātad, ja šī uzvara nav, tad tālāk sāks matemātika, un tad mēs skatāmies, kas notiek pārējās spēles. Ja? Respektīvi, var teikt, ka RFS klubam pašam viss ir savās rokās, kas attiecas tālāk pa tālākām vietām, pa trešo vietu, tur arī ir dažādas kombinācijas, līdz ar to rītdien, teiksim tā, šī sezona nav bijusi vienkārša jau no paša sākuma, un viņa nebūs arī vienkārša pašās beigās, un mums kā organizatoriem noteikti, ka būs liels izaicinājums nodrošināt to, lai apbalvojumi sasniedz laureātus pēc iespējas ātrāk un ideālā variantā uzreiz pēc spēles. Un tieši par šiem loģistikas rebusiem, kas varbūt rīt panorāmas sāk kamā minēja, parasti jau iepriekšējās sezonās bija zināms, ka viena komanda kļūst par čempioniem, un tad bija jautājums, kurā spēlē pasniegs kausu, bet šeit ir teorētiski divas spēles, kurās vajadzētu pasniegt kausu. Es piedāvāju vienu variantu, varam palūkoties Latvijas karti. Manas mājas ir Pļauņās, un es esmu sarunājis ar savu mammu, ka viņa atvēlēs istabu, lai vajadzības gadījumā tu var arī ierīkot virslīgas štābu, un tad īstajā brīdī dodoties uz vainu Rīgu vai uz Daugavpili. Kā tev šāds variants? Nu, tā būtu pat devīze, ka čempiona liktenis izšķirsies Pļaviņās. Jā, tātad ir no Pļaviņām, tātad izdomāsim tātad vainu uz Rīgu vai uz Daugavpili. Bet es domāju, ka tu neesi tālu no patiesības. Jā. Cik es zinu, jā, bet tiem nopietni runājam, tad tas ir jautājums, par ko jūs savā starpā runājat, jo kausu vajadzēs pasniegt. Viņu vajadzēs pasniegt, un droši vien, ka varbūt visas detaļas es šodien neatklāšu, lai būtu iemesls paskatīties arī pirmdienas sporta studiju, jo jūsu kolēģis Andris Auziņš arī piedalīsies šajā pasākumā. Sekos līdzi, un viņš redzēs tās visas aizkulses, jā, kā tas viss notiks. Bet, protams, ka redzot, kāda ir šī sezona, jā, nu, negribas cerēt, ka viss izšķirsies ļoti ātri un spēles pirmajās minūtēs. Jā. Es domāju, ka tās spēles būs intrigējošas, vēl arī Daugavpilī ļoti bieži ir izšķīries gan viena, gan otra titula īpašnieka liktenis. Jā. Mēs papētījām vēsturiskus ierakstus 2011. Gads, pirms tam arī 2000, ja es nemaldos, tad 7. Gads. Un mums ir prieks, jā, ka tik sarežģītā sezonā ar tik daudziem pārbaudījumiem, epidemioloģiskiem, neepidemioloģiskiem, mēs esam nonākuši pie tā, ka pēdējā kārtā izšķiras viss. Jā, varam arī šobrīd palūkoties pēdējo 10 sezonu no Latvijas čempionus, un tas nozīmē, ka sestdienas 6. novembrī būs zināms Latvijas jaunais čempions, no, jo nedz RFS, nedz Valmiera nav bijusi titula īpašniece. Pēdējos 3 gadus Rīgas futbola klubs ir
visiem pa priekšu gājis un zīmī, ka RFS ar Rīga FC vienā laikā iestartēja virslīgā pirms sešām sezonām. Tik varbūt attīstoša sezona RFS bija jums varbūt pašiem sagaidām vai arī ņemot vērā tas, ka Rīga FC jau ar savu budžetu un kopumā varbūt spēlētāju piesaisti ir devus mājien, ka ir grūti ar viņiem cīnīties, bet sezona parādīja, ka RFS tomēr labāk laikam šo sastāvu noturēja. Es domāju, ja izšķirtu tikai budžets, ja, tad jau droši vien, ka sportā nebūtu interesanti. Ja, bet budžets nozīmē daudz, bet budžets nevienmēr nozīmē visu. Ja, un to, es domāju, ka lielā mērā arī parāda šī sezona. Un tā sāncensība, ja abu divu galvaspilsētas klubu starpā, viņi jau principā jau notiek labu laiku, principā varētu teikt jau kopš viņu ienākšanas virslīgā. Un kā mēs redzam, šī sāncensība šobrīd arī pāriet arī ārpus futbola laukumiem, mēs redzam infrastruktūras projektu attīstību, stadionus, ja. Un tas ir principā lielā mērā tas, kas sekmē kopumā visas virslīgas, gan arī profesionālā futbola Latvijā attīstību, ja. Tā ka uz šobrīd, ja, tad ir skaidrs, ka šobrīd ir finiša taisni un daudzi dažādi faktori, kas ir sezonas garumā krājušies. Jā, jo mēs zinām, ka virslīgā šosezona bija ļoti daudz pavērsienu. Viņi visi ir rezultējušies, summējušies tanī, ka rītdien, divu stundu laikā, pēc aizvadītām, nu, atkarīgi tā, kā to skaita, jā, bet, nu, principā, pēc 28 kārtām, jā, tātad izšķirsies tātad titula īpašnieks. Jā, un futbolā vismaz arī kopumā, es nekļūdos visās Eiropas futbola līgās un arī pasaulē, pēdējās kārtas notiek vienā laikā, lai tur nebūtu kaut kādas aizkuliša, varbūt cīņas, rēķināšanas, visi sākas pusdivos 6. Novembrī, un kā katrs nospēlēs, tā arī būs. Saskaņā ar mūsu reglamentu pēdējās divas kārtas sākšanai, jā, un rītdien tieši tā arī būs, jā, tātad rītdien pulkstens 13:30 visas spēles uzsāksies vienlaicīgi un ir ļoti liels prieks, jā, tātad ka arī viena no spēlēm rādīs Latvijas televīzija un cik es zinu, tad tehniskie cilvēki sadarbojoties ar pārējiem televīzijas partneriem ir panākuši iespēju arī spēles laikā arī saslēgties, lai atspoguļot svarīgākos notikumus, kas būs arī Daugavpilī, jā, respektīvi. Jā, turēsim pulsu stāvēs. Jā, respektīvi rītdien, tātad viss kas ir nepieciešams, tas ir nepieciešams labs, skaists, intrigējošs futbols. Un tad jau trofeja sasniegs to, kas to būs vairāk pelnījis. Sezona, kā jau pieminēju, bija gan izaicinājumiem pilna. Vai ir skats jau nākamajā sezonas kontekstā, jo bija gan arī šī situācija ar no A klubu ar Ventspili, kas nedaudz varbūt Darvas pilienu ielika intrigējošā, sportiski varbūt interesantākajā vienā no pēdējām sezonām virslīgā. Kā varbūt skatāties uz nākamo sezonu, lai varbūt no savas puses nodrošināt, ka turnīrs kļūst vēl spēcīgāks? Es teiktu tā, viss tas, kas notika, tā ir ļoti laba pieredze un noteikti, ka ja mēs skatāmies tādā vēsturiskā griezumā, jā, tas arī atstās nu, tādu nu, būtisku un interesantu ierakstu arī vēstures grāmatā, jā, kā mēs runājam ar mūsu gada grāmatas autoru, kas jau principā ir ķēries pie darba ar Kristiānu Girviču. Jā. Nu, šī sezona ir tāda, kur nu, nav tikai viens scenārijs cīņā pa titulu, tur ir daudz dažādas sižetiskās līnijas un principā katrs lasītājs un katrs interesants spēs atrast interesantāko. Kas attiecas pa nākamo gadu, ja, nu, nevēl ir tas teiciens pastāvies, kas mainīsies, ja. Skaidrs, ka virslīga būtiski pamainīsies, jo trīs klubu ienākšana virslīgā, nu, nepārprotami to mainīs, ja. Mēs ļoti ceram, ka tas tikai stiprinās, ja, jo šobrīd klubi ir pauduši savu apņemšanos, tātad veiksmīgi iziet šo akreditācijas un licencēšanas procesu, ja, tātad klubi uz šobrīd vēl, protams, ka jaunie nav definējuši savus mērķus, bet kā mēs redzam Jā, pirms trim gadiem Valmieras piemērs, jā, pirms trim gadiem Valmiera cīnījās par palikšanu virslīgā. Kurš varēja paredzēt, ka tik ātri viņi cīnīsies jau par titulu? Un kurš varēja paredzēt, ka pēc trim gadiem viņi jau cīnīsies par titulu, jā. Līdz ar to sports tāpēc arī ir interesants, jā, ka viņš nav prognozējams, jā, un mēs ļoti ceru, ka varbūt pārskatāmā nākotnē kāds no klubiem, kas šobrīd ienāks virslīgā, varbūt būs pretendents uz titulu pēc pāris gadiem. Paldies, Renāri, ka atnāca uz Rīta Panorāmas jauno studiju ar kausu, kurš no pļaviņām dosies vai uz Daugavpili vai uz Rīga attiecīgi RFS vai Valmiera. Spraiga sezonas izskaņas, bet interesantas. Un cerams, arī nākamās sezonas mums būs vēl interesantāks un spraigas sasmarktāks tieši no pozitīvā sportiskā rezultāta. Paldies. Paldies, Renāri. Gaidām rītdienu, 6. novembris, pusdivos dienās sāksies pēdējās kārtas spēles. RFS vai Valmiera titulu pretendenti būs interesanti sekojot līdz LTV 7. Un tad šo kausu jau pasniegsim jaunajiem Latvijas čempioniem futbolu.